Gatavo ar smaidu. Šajā raidījumā parādīsim to, ka dzīvot un neist veselīgi var viegli un ar smaidu. Gatavo viegli, lelde, un par brīvu gaisotni eksperta dīvānā būšu atbildīgs es, Jurģis Bokāns, tetovētājs un multimākslinieks. Lelde Cīrule, uzņēmēja, kopā ar vīru Ivaru Cīruli vada sporta biedrību Gold Barbell. Divu bērnu mamma, veselīga un aktīva dzīvesveida popularizētāja. Palīdzējis izveidot atbilstošu ēdienkarti un gatavojas ēst sportistiem pirms svarīgām sacensībām. Katrā raidījumā viesosies divas ar sportu un veselīgu dzīvesveidu saistītas personības. Viens no viņiem palīdzēs ēst gatavošanā, otrs piebiedrosies man ekspertu dīvānā. Nākamajā raidījumā abi viesi mainīsies lomām. Sveiki visi! Sveiki! Mani sauc Lelde. Mani sauc Jurģis. Un šis ir raidījums Gatavo ar smaidu. Un turpmāk katrā raidījumā es jums vēlos parādīt kādas interesantas, gardas, veselīgas, viegli un ātri pagatavojamas receptes. Vai viņas būs viegli pagatavojamas un gardas, to noskaidrošu es. Dīvāna eksperts. Turpmāk katrā raidījumā pie mums viesosies divi ar sportu un veselīgas dzīvesveidu saistīti cilvēki. Viens no viņiem piebiedrosies man virtuvē, bet otrs man plakus dīvāniņā. Pie manis ciemos uz dīvāniņu ir atnācis Arnis Ritinieks, kuram vispār nekas nebesīt. Vispār nekas nebesīt. Tātad būs pa ko parunāt. Šodien man virtuvē palīdzēs fizioterapeits Mareks Osovskis. Čau, Marek! Nu tad, ko mēs te gatavojam? Fizioterapeits, ergoterapeits un pasniedzējs ar 20 gadu pieredzi. Latvijas Olimpiskās vienības, divkārtējā olimpiskā čempiona Māra Štromberga un daudzu citu olimpiešu galvenais fizioterapeits. Boksera Maira Brieža fizioterapeits. Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas pasniedzējs. 8 gadu specializācija medicīniskajā teipošanā. Vienīgais MTC instruktors Latvijā un Baltijas valstīs kopš 2010. Gada. Liela pieredze darbā ar sportistiem ikdienā un pēc rehabilitācijas periodā. Nu tā kā tev garšo vistas filejai un tu ikdienā to arī lieto, tad mēs pagatavosim vistas fileju ar krēmsiera cepurīti un veselīgo saldējumu. Kā tev izklausās? Jā, nu vistiņas ir labi, tā ir tāda laba gaļa ar vismazāko holestrīnu. Un visdrošākā it kā, jo tur kā cūka, nu tur skaitās slikti, jo tur daudz holestrīna. Bet vēl trakāk esot, cik kardiologi kādreiz ceļ trauks, un kad visbriesmīgākais holestrīns esot vecējās govijas, nu, tās, kuras jau pašas mirst, viņas nokaujas skubināt. Ja tādus teik, mēs ēdam, tad ir tas holestrīns ir diezgan briesmīgs. Nu, es ceru, ka mēs tādus neēdam. Nē, mēs ēdīsim kaut ko labu, es skatos šodien. Tā, pirms vajadzētu sākt, par cik Latvijā tagad diezgan populāri ir visādi saindēties ar Escherichia coli, salmonelozēm, kas ir vistās, jā. Tātad, kas mums pirmais jādara? Jā, nomazgā rociņas. Nu, paldies tev, ka tu atgādināji. Tīrīgs. Tīrīgs, jā, smaržu ar labi. Ja masē vistu, vajag jau rokas nomazgāt. Jā, re, kā mēs? Draudzīgi. Nomazgājam rociņas. Tā, tagad mums nedraud nekādas slimības. Vienīgi holestrīns. Pirmais uzdevums, ko tu darīsi? Es varētu griezt to gaļu. Tas tāds veču uzdevums. Jā, tu viņu griezīsi. Mm-hmm. Un es gribu redzēt, kā tu darbojies to gaļu, vai tu būs jāiemasē tur pipari un sals. A kā mēs taisīsim viņu tādos gabalos vai? Uz tā kā pusītēm ganīs un liksim šajā paplātīšanai. Tā kā vairāk tā kā veicis vulgāras, kas nenodarbojas baigi daudz virtuvē, un tāpēc man daudz kas jāstāst priekšā. Es domāju, gaļu tu māki rīkoties. Un es atkal gatavošu to cepurītes masu, ko mēs liksim virsū tai gaļai. Ņemam pāri saujas spinātus un saka pājam. Jā, kas saka, šito jau var nevar jūk skatīties tāpēc, vai ne? Nu kā te vieta to griešana? Nē, tu pa smalku man griez. Nu tas ir smalks kungs, nu. Šitādas resnākas, jau. Jā, pirkstiem viņš labāk darbojās nekā nāzi, tas ir taču. Viņš šitā arī masē? Šitā būs labi. Jā, un tagad tos var arī sakārtot. Tur sakārtot? Jā. Kaut ko kaisīsim pāri. Jā, sāli, piparus, te mani sāls, te ir pipari. Kamēr tu iemasēsi gaļu,
ar sāli un pipariem. Tu varētu pastāstīt, kādi tev ir tādi ikdienas veselīgie ieradumi. Neskaitot to, ka tu dušā dziedi, bet... Dušā jau dziedā, tas būtu veselīgi. Nu jā, bet to jau visi dara. Kaut ko jaunu. Kādu sarkanu sāls tev ir? Jā. Himalaja. Himalaja? Nekas veselīgs man nav. Rīt sākās 5:50, spieciļos. Eju pats uz treniņus, visu cītīgi trenējos, lai turētu līdzi sportistiem. Bet baigāk no rīta sanāk, jo 9:00 jābūt darbā. Tu esi trenējās šahā vai nomusā? Nē, vai klubā? Un tad es no rīta no 9:00 līdz 10:00 vakarā maucu strādāju. Lai tā veselība būtu labāks, vakaros neēdis pēc 6:00. Kā saka, rauju uz roceni, no krokas bremzi, lai neēstu. To nu gan viņš, man liekas, laiž, tāds nevar būt, 100 punktu nav. Un vakarā parasti es apēdu vienu paciņu biespienu. Nu labi, es grēkoju ar krējumus viņu ēdus, tādu nevar būt iekšās sālītā rūsbēr. Bet es sālu varu ēst, jo es ļoti daudz fiziski strādāju, pa dienas daudz izsvīstu. Es jā, sāls reiz. Ir vajadzīgi. Tā, es savam maisījumam tagad pievienošu 50 grami siera. Un tu tik vēl griezi, jā? Es tikko griežu, jā. Holesterīns vispār ir tā, ka varbūt daudz to nezinu, bet viņš palīdz tā, ka vīriešu biomasai izstrādāties arī lielā mērā. Un tad kurš ir tas sliktais un kurš ir tas labais? Ir arī labi. Ir tā, ka kas mums skaitās tie sliktie, tie triglicerīdi, kas ļoti grūti, nu praktiski var pat nesašķelties ķermenī. Viņus ir ļoti grūti izvadīt, viņus laika staigā pa mūsu asinsvadiem. Tāpat ir tas zemablīvuma holesterīns, kas ir vecā gaļā un traknos lopos. Viņš netiek cauri mūsu barjerai, viņš netiek sašķelts. Tad viņš nogūsnējas un sliktākais tas, ka viņš nogūsnējas uz asinsvadiem. Nu, un tad mums rodās ateroskleroze. Nu, kā tad varam dabūt atkal dažādas smagas saslimšanas? Tādā veidā aiziet šīs te asinsvadi ciet un mums var sirds muskulis pārplīst dēļ. Tā, kad nav pietiekams skābekļu, un tas ir tas muskulis, kurš viņš vairāk ķermenī mums strādā. Nu, un tad notiek liela nelaime. Tas pats arī galvā aizkaļķojās šie te aizaugari. Marek, pietiks mūs biedēt. Jā, labi. Aizauga šīm te holesterīnu pangām. Pasās kaut ko labāku. Bet ir arī labais holesterīns, jā, tāda augsta blīvuma holesterīns, kas varētu būt, teiksim, šajā vistas gaļā arī. O, šajā vistas gaļā ir, jā. Gaļā būs šis augstais blīvais holesterīns, kas dod mums enerģiju. Jo ir jau arī tagad nāk modē vēl tā saucamā keto diēta, kur cilvēki ēd tikai, nu, ne tikai, bet pārsvarā taukaņas produktus un pārslēdz savu vielmaiņu uz... Šo te tauku dedzināšanu, kas ir visilgākā, ka mēs varam ilgstoši strādāt ar tādu. Amerikāņu. A, tu zini, kāda ir amerikāņu diēta? Nē. Kurš zini, kāda ir amerikāņu diēta? Es amerikāņu bijis ļoti, ļoti daudz reizes. Divu virtuļu vietā viens un puslitri Rīgā skolas vietā varbūt 250. Zero kola. Tad, kad amerikāns sēž uz diētas, viņš dzer zero kolu. Tad, kad nav diētas, viņš dzer normālu kolu. Tā ir viņa diētas. Burgeris nemainās, bet mainās kolu. Tev tagad darbiņš manam maisījumam sagriezt 6 skaltētos tomātus. Smalki, smalki. Tā vidēji. Tieši ar šito nazi? Jā. Labi. Ar šo neaso? Jā, tieši tā. Tas ar tev izaicinājums. Cik olimpiādēs tu esi bijis? Es esmu bijis 3 vasaras un 3 ziemas. Un kā tur ar tām ēdināšanām? Atceros savu pirmo olimpiādu, kur es tiku, tas bija 2004. Gads. Kopā ar mūsu lielo draugu Viktoru Ščerbātiku arī sāku strādāt. Tajā laikām tas bija Grieķija Atēnās. Es pa vienu mēnesi uzēdos pa 10 kilogramiem, 10 kilogramiem, jo tur bija visas pasaules ēdienas, tas ir baigi, nu, tajā pasākumā vienmēr. Gribējies visu pagaršot, jā? Es visu garšoju, un galvenais trakākais bija tas, kad tur vajag ēst 24 stundas diennaktī, mēs gājām ir 3 naktī ēst. Kā ir ar tiem sportiem, kuriem jāuztur svara kategorija? Vienkārši jāsaņemās, grūti jau ir, bet jāsaņemās, nav jau arī jāatu. Ap tī neiet pa kluso pa nakti tur ēst? Ir arī tādi varianti, ir arī tādi varianti. Jo viņi vienmēr satiek tur tevi. Man ir bijis tā, kad ir
Nu, protams, nesauksim nevienu vārdu. Saki viķu. Treneris saka, nu, bet Marek, nu, mēs taču visu darām, nu, tas vairāk pa meitenēm, diemžēl, sanāk. Mēs visi esam izdarījuši, bet viņai problēmas ar to svaru un tā tālāk. Viņa taču nēd, tur neko tā. Es saku, treneri, viņa ēd pa naktīm. Nu, ko tad viņa, kur var ēst? Es saku, bez jautājuma. Aizēju un pārbaudu, kas viņa atrodas istabiņā tajos skapītī. Un vistrakākais bija, kur treneris, nu, viņam kaut nebija, viņš, protams, iegāja istabā vakarā, atrāva skapīti. A, visi skapīši pirmā tā atvilka, šī tā te atvilka, tur viss pilns ar Milky Way šokolādi. Naktīs maudz tās šokolādes. Šajā par virsmu. Paldies! To pieliksim manā maisījumā. Tagad tu pie viņa aizēji uz masāžu, viņš tik bieži rokas nemazgā. Mans maisījums arī gatavs. Pārliksim viņu pāri. Tā, lai noklājas visas tās filejas. Šito te jau. Jā. Un liksim cepties cepeškrāsnī. Masierim ir krampis. Kā jums liekas? Ir krampis vai nav? To jau var redzēt pēc tām dūrītēm. Tāds labi sastrādāts izskatās. Tāds... Dūrītis labi sastrādāts. Es atceros, kādreiz tas bija 100 gadu apakaļ, ka mēs vēl šeit tad tikāmies profesionālā jomā. Tu teici, ka tev šeit tad sanāca tā, ka viņi sāpīgs paliek. Laik. Jā, nu sāp jau, protams, šeit. Vai ne, vairāk nesāp. Tev visi tie pirks no, nodeformējušies, nu vairs nesāp jau pieredzi. A kur masējies masējies? Pie studentiem. Mēs ar jau 10 gadu, ne vairāk sanāk, no 2006. Gada strādāju ar studentiem Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā. Tā no 2010. Gada jau Rīgas Tradiņu universitātei. Tagad vēl uzlaicināja man arī Latvijas universitātes studenti, lai viņiem padarbojās. Tā kā, nu, es izmantoju viņus. Viņi nāk praksa, es viņus izmantoju. Nu, gatavs. Nu, liekam jā, cepties. Liekam cepties. Kamēr gatavojas vista, tad klāt uztaisīsim veselīgus salātus. Man tā tad ir uzticēts taisīt salātus. Tad mums ir spināta lapiņas, tad ir veselīgais sīpols imunitātei, lai būtu. Tad ir avokādo, kas nedod slikto holestrīnu, par ko mēs jau runājām. Viņš ir taukainis, bet viņš ir tas labais, tas ātrie tauki. Nu, tad jau ziema laikam ir jau, un tad mūsu pašiem salāti neaugt, mēs paņemam grieķu salāti. Romiešu. Vai romiešu, jā, nu romiešu. Nu, da aiziet. Jā, un es tikmēr uztaisīšu salātiem mērcīti. Šito nemaz negriežam, ja to liekam. Jā, liekam klāt. Mērcītei būs nepieciešams nedaudz pesto, laima sula. Baigi smalkais darbs man uzticēts. Ceram, pirkstus nenogriezīšu. Citādi, kā tad es strādāšu. Paliks bez darba, Marek. Tas ir manas nu, zelta rokas. Jāsaudzē cimdus vai cekriest. Lombardā viņas var ielikt. Mērcītei lejam klāt olīveņu. Man vajadzētu arī vēl pašam pamācīties, jāskatās tie, skatos, ka tie pavāri kādreiz tā aiztur, viņi tā māk griezt. Jā, viņi smuki māk griezt, es ar tā nemāk, man arī jāmācās. Man jau tādas šreka rokas, man grūti, negriežās viegli. Tā, man jau mērcīt gatava. Tev tik ātras, gan neesi tik veikls. Masieriem nav jābūt veikliem. Es tev palīdzēšu. Nu, aiziet. Sagriezīšu avokādo. Es gribētu pajautāt, kurās no sešām olimpiskajām spēlēm paika bija tāda atmiņā palikusi, ka nu vislabākā? Īstenībā ļoti organizēts pārtikas pasākums ir gandrīz visās olimpiādēs, pat nevarētu tā baigi tā izdalīt kaut kādu vienu noteiktu. Ļoti īpaša kārtība bija Pekinas olimpiskās spēlēs, tur bija, nu, tur viss bija noorganizēts tā, ka vispār neko nevarēja manīt, vai kaut kas nesanāk, vai kaut kas nav pareizi. Tur bija ļoti smalki. Sočos īstenībā arī ir šīs te ziemas olimpiskās spēles. Tur bija arī taisīti ēdieni, gan viņu stilā, gan atceros kazahu un visādi tādu. Ļoti nu, garšīgi un īpaši ēdieni bija, bet nu, principā visās. No sliktākām versijām, nu, itāļi bija baigi nolaiduši tādu lažu. Ja tas bija Turīnā. Jā, Turīnā bija, nu tā. Visticamāk, mafija bija iesaistīta. Varbūt arī, jā. Visu naudu bija nozagusi mafija. Kas ir tāds visbriesmīgākais ēdiens, ko tu esi ēdis? Nezinu, mērķis, smadzenes, tur... Man ir patīk tā, kad braucot pārzemes, vienmēr meklēju kaut kādu šīs eksotiskās ēdieņu variantus, nu, ko esmu jau izmēģinājis. Esmu ķenguru Austrālijā ēdis. Meklējām, tur toreiz arī gribējām iest krokodilu steiku. Bet mums nosauca summu restorānā, nu, diemžēl, $300 bija kaut kā žēl, var tērēt steikā. Paši varējāt noķert.
Nu, varbūt varēja mēģināt jau rokas džungļiem. Ķengurs arī nebija pārāk garšīgs. Tad Ķīnā ēdām bruņurupuču zupu. Bruņurupucis garšoja tā kā, īstenībā, ka būtu tā kā cūka ar zīves attaisīta kopā. Ne tā kā pēc zīves, ne tā kā pēc cūkas kaut kāds. Tā kā trēkans, tā kā ar zīvi piegaršu. Ļoti dīvainis bija. Es baigi sacūkojos. Bet, nu, kā es teicu, nu, neesmu tāds baigi. Ja tu mani pēc tam izmasēsi, tad jā, es tevi satīrīšu tavā vietā. To es labāk māku, laikam. Beram klāt sezama sēkliņas. Un tā aizmē bija tur visur, tur ir tas variants, kad var nopirkt to pētiķīt, nabadziņu ieskrūvēt, ņem to galvu, skrūspīlēs, nozāģēt, un tad ar karotē mēst, kam viņš vēl dzīves tas smadzenes. Tas ir, tā aizmē laikam tā... Tas ir populāri, tāds bet ekskluzīvais. Nē, es tādu neesmu mēģinājis. Ar starp citu lēlas receptes saucās. Tad bija kaut kur vēl vakar man stāstīja, atkal tas vai nu tā izmē, kurā tajā galā, kad atnes tev dzīvu čūsku, pārgriežu viņu, kamēr vēl dzīvi izrauj sirdi, iemet glāzi, uzlēju šņabu, un tev jāizdzers šņabas visu to sirdi, jau pukst, kamēr tu viņu rīlējā. Tāds es tāds arī nav mēģināts, bet nedomāju, ka nemēģināšu. Tā kā arī bija, tā kā bija Ķīnā aizgājusi to tirgu, tur, kur visi šitie te, tur uzspraust uz tiem iesmiem, tie skorpioni, prūsaki, visādi šitie te. Es pat viņam skatīties nevaru, ko no lapēst kaut ko tādu. Man vairāk, cik man stāstīja, ka viņi vairāk tikai priekš ārzemniekiem jau ietējie, tur īstenībā tāds nevaru. Tur viss staigā, viss tur šausminās, bet es pat neredzīju, vai pirkt mūlās mutē viņu. Bet man diezgan briesmīgs tādu, ne pat nemēģināju. Bet kas ir pats garšīgākais? Kas ir pats garšīgākais? Nu, ko tu esi ēdis? Mājas ēdiens Latvijā. A, ne, zini, tas, ko tu šodien ēdīsi? Jā, to, ko šodien arī ēdīšu, jā. Sāksim gatavot desertu, un desertā mums būs saldējums. Tam būs nepieciešami banāni, sīrups un zemesriekšu sviests. Banāni tev ir jāsagriež žipiņās, jāieliek maisiņā un jāieliek saldētavā sasaldēties. Jā, augsts vajag, ne jā? Jā. Noiziet. Un tā kā es jau to esmu izdarījis, redzi, man jau ir sasoluši banāni. A, ko man darīt? Parādīs, kāds jādara. Nu, labi. Tātad es ņēmu tā. Ar savām šreka rokām no lobu mīzu. Es jau sasalušos banānus lieku blenderī. Iztrenējies vienīgā. Aizgāja jau griešana. Tā kā viņi ir sasaluši, būs nedaudz grūti viņu smalt, bet nedaudz pievienojam mandeļu pienu vai parasto pienu, bet nu tā nedaudz, lai vieglāk samalt. Vienu nozakšu. Jāpievieno klāt, vēl ir zemesriekstu sviests. Ja vajag, tu vēl var pievienot to pienu. Bet tu gribi zināt kaut ko ļoti sliktu par banānu? Negribu, bet... Bet nāksies. Tātad... Banāns ir viens no produktiem, kuram ir visvairāk tā kā pārtikas alerģija, ka tā ir cilvēki. Jā. Tad gandrīz lielākai daļai cilvēkiem ir alerģija uz šo te produktu. Jā, man tu arī. Zināji? Tev arī ir? A, kā tu tagad ēdīsi? Mēs atkal vienreiz tur tā mediķiem spriedām, kad iespējams, ka varbūt arī tam dēļ, kad viņi ļoti, ļoti daudz līdz mums, kad atnāk, viņi tiek apstrādāt ar ķimikālajām. Varbūt tāpēc arī vairāk uz to arī reaģē. Un tu jāaudzē pašiem. Jāaudzē mājās pašiem, jā. Tev siltumnīca ir? Jā. No, viss kārtībā. Jā. Nākamgad sākšu audzēt banānas. Es pieliku zemesriekšu sviestu, kādus apmēram 100 gramus nedaudz sīrupu saldumam. Un atkal samalsim tādā smukā krēmīgā masā. Un šo mēs liekam saldētavā. Sakratām tā, lai plakani, lai viņi nav visi salipuši kopā, un tā plakani ieliekam saldētavā. Un tikai tad jāmaļ, ka viņi ir pilnībā sasaluši, savādāk sanāks masa pa šķidru. Bet ja masa ir pa šķidru, tā kā man, tad pirms pasniegšanas kāds 10 minūtes vēl var ielikt saldētavā, un mēs tā arī darīsim. Marek, tu man biji baigi labais palīgs šodien. Tāpēc tev dāvaniņas no mūsu draugiem, no Dobeles dzirnavnieka un no gaļas pārstrādes uzņēmuma nākotne. Paldies, paldies.
Nu, būs gan gaļa, gan rīsi. Un būs tev ko ēst. Atkal tas ir viss veselīgais tikai. Jā, paldies. Tā. Esam pieaicinājuši pie galda mūsu izsaukušos dīvāna ekspertus. Nu ko, ķeramies pie ēšanas, visiem labu apetīti. Paldies! Kur jūs šreika rociņas te ir uztaisījuši? Tu būs droši vien ļoti mīksta. Laba? Wow! Jā, man sanāca. Es kādreiz domāju, varbūt masēt vistas un tad vislabāk dējos. Nā! Pēc izglītības man ir divas augstākās izglītības. Viena no tām ir esmu beidzis cilvēku un dzīvnieku fizioloģijas katedru. Esmu dabas zinātnieks un pētnieks, man sanāk tāds. Tā kā ar dzīvniekiem ir bijis ļoti liela darīšana puso laukos. Nu, diemžēl, zinot šo te, var masēt to visu, cik grib, nu vairāk viņi tāpat nevar izdēt tās olas. Hormonāli tur kaut ko viņi stimulē, cik es lasīs, bet nu nevar izspiest neko vairāk tā kā. Tīri, ja arī pasaulē tā darbojās, šobrīd ir daudz, kuri prasības, tu visi tāpēc smalki nezinu, bet man tētim ir liela ferma, un govīm rūpējās, lai viņa psiholoģija būtu labāka, viņas labāk dod pienu. Nedrīkst, mūzika, nedrīkst, strādnieki, nedrīkst viņas lamāt, viņas ir jāuzrunā mierīgi, jānoglās, lai viņam nav stresa, viņas dod vairāk pienu. Un to pat tagad tur tā Eiropas tā regula pat skatās līdzi, lai viss būtu baigi pareizi un lai govs nebūtu stresā. Krievu laikos šoreiz no ganiem dzīna ar šito elektrošoku, bet tas viss briesmīgi, ko izdarīt, tādu nedrīkst izmantot. Piemēram, Laura Reinika kaut kādu dziesmu visu tām uzliek, un viņš tādu labāk. Jā, dēju vienu pakaļ otrai. Nu ko, ķeramies klāt saldiem. Dietisks. Kurā vietā? Viņa daudzumā nav tik daudz. Un super viegli pagatavojums. Patrioni. Tikai trīs sastāvdaļas. Nu ko, dārgie ciemiņi, liels paldies, kad atbraucāt. Marka, tev īpaši paldies, ka tu man palīdzēji. Arni, paldies tev par... Vienmēr laipni, ja, kā saka, zvani biežāk. Nu, paldies, kad iemācīja man gatavot ēst. Tagad varēšu katru vakaru taisīt vistas fileju un šādu veidu saldo. Dārgie skatītāji, tiekamies pēc nedēļas. Un arī nākamajā reizē pie mums ciemos būs Mareks un Arnis, bet nu jau mainītās lomās. Un šis ir raidījums Gatavo ar smaidu! Smaida, Lienāra! Mums kaut kādi jādod vērtējumu viņiem šodien, ne? Par to, ko viņš tur dēļ. Nu jā, Mareks jau varēja savu rokalbāgu tur masēt. Nu jā, es viņu kā tāds mazās sastrādātās šreka rociņas. Es domāju, es no savas, tā kā not kā, es arī pagaršu gadu, nu, čals centās, jā. Un es domāju tā, no manas puses jau, tā kā viens banāniņš, jā, tas lai labāk, jā, tā kā, un divi laimi, tas ir mans vērtējums. Man jau tur viens, divi un gatavs. Čiks! Nav. Un gaidam arī Mareku un Arni ciemos, bet nu jau mainītās jomās. Jomās? Jomās. Masēšu Mareks. Mainītās lomās.